Saeima otrajā galīgajā lasījumā apstiprināja grozījumus imigrācijas likumā, kas nosaka to, ka Latvijā dzīvojošiem Krievijas pilsoņiem pagarināt termiņu par 2 gadiem, kādā jānokārto latviešu valodas eksāmens pastāvīgās uzturēšanās atļaujas saņemšanai. Par likumu projektu otrajā lasījumā balsoja 80 deputāti, bet pret bija 13 deputāti. Saskaņā ar grozījumiem Latvijas iedzīvotāji ar Krievijas pasēm varēs prasīt atļauju uzturēties Latvijā, vienlaikus apņemoties atļaujas derīguma termiņā apgūt valsts valodu, kā arī saņemt bezmaksas veselības aprūpes pakalpojumus, pabalstus un sociālos pakalpojumus. Noteikumi attieksies uz tiem Krievijas pilsoņiem, kuri nenokārtoja valodas pārbaudi pirmajā reizē. Tādi līdz šim ir 60% no visiem kārtotājiem. Pieteikums atļaujas saņemšanai jāiesniedz līdz nākamā gada marta beigām. Krievijas pilsoņiem pieteikums uzturēšanās atļaujas pilsonības un migrācijas lietu pārvaldei būs jāiesniedz nevēlāk kā līdz 2024. gada 30. martam. Šajā izsniegšanas procedūrā tiks nodrošināts individuāls vērtējums par to, ka personai ir pastāvīga saikne ar Latviju un ir vēlme arī turpināt šeit dzīvot un integrēties sabiedrībā. Jāatzīmē, ka atļauju uzturēties Latvijā varēs prasīt arī tie, kas nav kārtojuši latviešu valodas eksāmenu attaisnojošu iemeslu dēļ, piemēram, ar veselību saistītu iemeslu vai kādu citu attaisnojošu iemeslu dēļ. Uzturēšanās atļauju var saņemt arī persona, kas apliecinājusi nepieciešamās valodas prasmes, bet nevar saņemt Eiropas Savienības pastāvīgā iedzīvotāja statusu, probūtes termiņa vai nepietiekamu finanšu līdzekļu dēļ. Grozījumi imigrācijas likumā stāsies spēkā nākamajā dienā pēc izsludināšanas. Ņemot vērā pieaugušo migrantu mēģinājumus nelegāli šķērsot Latvijas-Baltkrievijas robežu, Igaunija nosūtīs papildspēkus, par to paziņoja Igaunijas iekšlietu ministrs. Latvijas puse izteica lūgumu arī Igaunijai nosūtīt palīdzību un tika nolemts, ka nosūtīs spēkus no Igaunijas uz Latviju, lai palīdzētu uz robežas. Policijas un robežsardzes departaments šobrīd veic sagatavošanās darbus, lai Estpol 8 paspārnē 10-20 cilvēku vienība dotos palīgā Latvijai galvenokārt kā robežas apsardze, bet tai būs arī atturēšanas spējas, paziņoja Igaunijas iekšlietu ministrs. Jau ziņojām, ka Lietuva sūtīs 20 robežsargus uz Latviju, lai palīdzētu kaimiņu valstī saistībā ar rekordlielo robežu pārkāpēju plūsmu, kā arī strauji pieaugušais hibrīda apdraudējums uz Latvijas-Baltkrievijas robežas, kura rezultātā valsts robežsardze mobilizējusi papildu dienestā esošos robežsargus ārējās robežas apsardzības stiprināšanai. Tāpat robežsardzei atbalstu nodrošina arī Nacionālie bruņotie spēki un valsts policija. Daugavpilī līdz 2023. gada beigām tiks noslēgta 4 sabiedriskā transporta infrastruktūras attīstības projektu īstenošana. To kopējā vērtība ir vairāk nekā 56 miljoni eiro. Kohēzijas fonda un valsts budžeta dotācija ir sedzot ap 85% no kopējām izmaksām. Vērienīgākais ir projekts videi draudzīga un integrēta mobilitāte Daugavpils pilsētā. Tā ietvaros notiek tramvaju līnijas pārbūve 3 posmos. Papildus tam noslēgts arī līgums par 4 jaunu 4 tramvaju vagonu izgatavošanu un piegādi. Projekta kopējās izmaksas 28 miljoni 317 548 eiro. Projekta videi draudzīga sabiedriskā transporta attīstība Daugavpils pilsētā otrā kārta ietvaros pārbūvēta tramvaju līnija un izbūvēti kontaktīkli. Projekta kopējās izmaksas ir 14 miljoni 507 504,69 eiro. Tiek īstenoti vēl 2 projekti, kuru ietvaros Daugavpils ievērojami atjaunojas autobusu parku un kopumā iegādāti 48 jauni autobusi, gan posmainie elektriskie un mikroautobusi. Kārtējā domas sēdē tika lemts, ka, lai veiksmīgi pabeigtu projektu īstenošanu, pašvaldība ņems valsts kasai aizņēmumus 5,7 miljonu apmērā un sniegs Daugavpils satiksme galvojumu 4 miljonu 57 247 eiro apmērā. Šie līdzekļi iekļauj arī priekšfinansējumu gandrīz 4 miljonu eiro apmērā, ko Kohēzijas fonds provizatoriski atmaksās pēc projekta izvērtēšanas pabeigšanas 2024. gada otrajā pusē. Daugavpils domas kārtējā sēdē deputāti uzklausīja jautājumu par pašvaldībai piederošās ēkas Forštetas kultūras nama likteni. Esošajā situācijā ēkai ir nepieciešams kapitālais remonts un apkārtējās infrastruktūras sakārtošana. Jāatzīmē, ka pašvaldībai iespējams nav naudas, lai veiktu remontdarbus. Projekta provizatoriskās kopējās izmaksas ir vairāk nekā 1 miljons eiro, un gandrīz puse no projekta finansējuma domai būs jāatrod no saviem līdzekļiem. Šobrīd notiek diskusija par šo jautājumu, kas paredz tikai 2 situācijas risinājumus. Vai
vai nu ēku remontēt vai demontēt. Šonadēļ tiks veikta papildu izpēte par objektu, lai sīkāk noskaidrotu to un tā ietekmi uz apkaimes dzīvi un attīstību, taču pašvaldības vadība vairākas liecas uz to, ka kultūras iestāde šajā apkaimē ir nepieciešama, taču tai būtu jāpaplašina tās funkcijas, piemēram, šajās telpās atvērt doktorātu. Diskusijas laikā deputāti nonāca pie secinājuma, ka šodienas Forštatas kultūras nama ēkai nevajadzētu pārvilkt krustu. Daudz prātīgāk būtu to sakārtot un padarīt par daudz funkcionālu centru vecās un jaunās Forštatas apkaimē, kā arī Viduspoguļankai. Naktī uz piektdienu 15. septembri uz Daugavpils šosejas A6 posmā no Krustpils līdz Stūrniekiem sāks darboties vidējā ātruma kontroles posms. Tas būs pirmais no 3 vidējā ātruma kontroles posmiem uz Daugavpils šosejas. Šajā posmā tiks ņemts vērā arī vidējais ātrums, okta, tehniskā apskate un autoceļu lietošanas nodevas samaksa. Vidējā ātruma kontrole Latvijā tiek ieviesta, lai uzlabotu satiksmes drošību. Statistikas dati liecina, ka biežākais smago ceļu un satiksmes negadījumu veids ir sadursme. Un sadursmju iemesli ir dažādi. Autovadītāja lēmumi pie stūres, pārgalvīgi manevri, kuru sekas pastiprina liels ātrums. Citu valstu pieredze liecina, ka posmos, kur tiek ieviesta vidējā ātruma kontrole, šādu negadījumu skaits samazinās. Vidējā braukšanas ātruma kontroles sistēma ir automātiska mērīšanas sistēma, kas veic ātruma mērījumu balstoties uz noteikta ceļu posma nobraukšanai patērēto laiku. Posma sākumā un beigās ir uzstādīts aprīkojums, kas fiksē laikus, kad transporta līdzeklis iebrauc ceļa posmā un izbrauc no tā un aprēķina vidējo ātrumu, ar kādu šis posms ir šķērsots. Ja sistēmas reģistrētais transporta līdzekļu vidējais ātrums ir lielāks par šajā posmā maksimāli atļauto, tā īpašnieks saņems sodu. Plānots, ka šogad vidējā braukšana ātruma kontroles sistēmu kopumā ieviesīs 16 valsts ceļu posmos. Aicina izvirzīt pretendentus apbalvojumam Gada balva. To var izdarīt domes deputāti, domes komitejas, komisijas, Daugavpilī reģistrētas juridiskās personas, valsts un pašvaldību institūcijas, kā arī iedzīvotāji, kā minimums 5 pilngadīgas personas, kuru dzīvesvieta deklarēta Daugavpils pilsētas administratīvajā teritorijā. Iesniegums ir jāparaksta un jānorāda paraksta atšifrējums, deklarētā dzīvesvietas adrese un kontaktālrunis. Tradicionāli Gada balvu pasniedz 6 nominācijās – izglītība, kultūra, sports, tautsaimniecība, veselības aizsardzība un sociālā aprūpe, sabiedriskā darbība, kā arī Gada balvas laureāti saņem naudas balvas. Iesniedzot ierosinājumu, ir jānorāda apbalvojumam pieteiktās personas vārds, uzvārds, darba vieta, ieņemamais amats vai nodarbošanās, nominācija, kādā ierosināts piešķirt Gada balvu, un rekomendācijas raksts ar aprakstu par panākumiem, sasniegumiem, par kuriem persona tiek izvirzīta balvai. Ierosinājums jāiesniedz līdz šā gada 15. oktobrim Daugavpils pilsētas domē, informācijas birojā Krišjāņa Valdemāra ielā 1. Jāatzīmē, ka ierosinājums izskatīs speciāli izveidot apbalvojumu piešķiršanas padome, bet lēmumu par Gada balvas piešķiršanu pieņems deputāti domes sēdē. Apbalvošana notiks Latvijas Republikas proklamēšanai gadadienai paveltītajā svinīgajā pasākumā. Šo apbalvojumu Gada balva Daugavpils pilsētas dome piešķirt kopš 2010. gada. Daugavpilī 23. septembrī jau 58. reizi norisināsies Mežciema skrējiens. Kā vēsta pasākuma organizatori, tad reģistrācija tiešaistē būs pieejama līdz 21. septembrim interneta vietnē sportlat.lv. 22. septembrī dalībnieku reģistrācija vairs netiks veikta, taču 23. septembrī pasākuma dienā būs iespējams reģistrēties sacensībās par paaugstinātu maksu. Sacensības ir individuālas un tajās var piedalīties ik viens skriešanas entuziasts. Sacensības notiek dažādos posmos, tautas skrējiens 5 km distancē un 10 km distancē var piedalīties ik viens, ievērojot vecuma ierobežojumus. Bērnu skrējienos var piedalīties bērni no 9 gadu vecuma un jaunāki. Skrējienā 2 km, 700 metri, 200 metru distancē. Daugavpils turisma un informācijas centrā Rīgas ielā 22. 22. septembrī no 14. līdz 18. dalībniekiem būs iespēja saņemt savus kārtas numuriņus.